iespēja ir laba, tiešām visa organizācija bija laba un tiešām viss tas pozitīvākais un pats galvenais jo nu tās spēlēm, nu, ka tiešām mēs spēlēm kā vienu veselu komandu ģimene var teikt un liels prieks, ka mūs tā sagāja, tās ir nu, neizsakāmas emocijas, liels paldies faniem, ka mūs atbalsti un kaut vai, nu, zinu, ka nu, nebija tur uz vietas daudz fanu, bet nu, mēs jūtām, ka mūs Rīgā atbalsta. Vakar pēc spēles bija tāds nu, bēdīgs noskaņojums, nu, zaudējums ir zaudējums, bet nu, pagāja diena, pagāja nakts, nu, ja mēs atskatāmies uz visu, nu, tad tomēr turnīrs ir priekš mūsu valsts, es domāju, ir aizvadīts labs, jā, kaut kur mazliet pietrūka, protams, varējām varbūt vinēt to pēdējo maču, bija kaut kādas iespējas, bet nu, iedosim arī, jā. Kā saka kredīti Kanādai, tomēr tur spēlē visas zvaigznes un viņi labu hokeju rādīja un sports, diemžēl mums mazliet pietrūka.